Paldies! Esmu žurnālists no Daugavas balss. Es gribēju vaicāt. Jūs tā kā šobrīd solat, ka jūs it kā varētu katru mēnesi būt kaut kā... Es nesolu, saku, ka mēs varētu. Nu, mēs ierojamies par lietu kārtību. Jūs līdz šim neko tādu neesat darījuši? Mēs kāpēc? Esam darījuši pagaidīt. Ziniet ko, jūs tad dzirdējuši sarunu? Bet kāpēc jūs šobrīd izvairāties atkal? Pagaidiet, es neizvairos. Pagaidīsim tā. Jūs dzirdējāt sarunu, jūs dzirdējāt pilnīgi no malas pienāciet, noklausījāties sarunu un nestādoties priekšā. Sāksim ar to. Jūs pienācāt klāt pie cilvēku sarunas, un? No malas nepiesakoties kas, mēģinot vēl ierakstīt visu, ko mēs runājuši. Varbūt mums jāsāk runāt par to, cik ir ētiski jūsu lieta. Sagaidīsim atzinumus, domas lēmumus, un tad es laipni gaidu jūs savā skolā, un tad mēs parunāsim par visu. Jūs esat pārliecināti, ka jūs paliksiet skolā strādāt, ja? A kāpēc, lai es tiktu atcēlta? Bet vai jums nebūtu jāuzņemas atbildība par to, kad ir... Nu... Es esmu uzņēmusies atbildības vadu skolu, un par visu, kas noliek skolā atbildēs, es esmu direktors. Tas, ka skola strauji krīt uz leju, tad kas teica? Jūs, tas tādā... mēs redzam pēc... Pagaidiet, Bērni, kas pazudušas. Pagaidiet, jūs emocijas, lūdzu. Kādas dati, emocijas? Pagaidiet, dati. Jūs tikko teicāt, dati, 21 dati, bērns ir aizgājis šo gadu. Dati. Paskatieties iepriekšējos gadus, kas bija laikā pirms manis. Bet pagaidiet, paskatieties arī... datus pirms manis. Jūs gribat citus, objektīvas citus gadus. Pagaidiet. Kāpēc jūs neļaujat man uzdot jautājumu? Es jums atļaušu mierīgi atbildēt. Citus gadus neviens bērns, cik es zinu, nav vai arī vecāks uzstājis uz to, ka viņi ņem bērnu ārā tikai dēļ tā, kad iet skolotāji projām un skolotājiem nepatīk vadības darba stils. Šobrīd pa to visu laiku tikai runā. Nu, to jūs jāprasa. Jūs man sakat, lai es skatos kaut kādu statistiku. Es paskatīšos jūsu statistiku. Paskatīties, lūdzu. Un es domāju, tad, kad būs kompetences iestādes atbildes un lēmumi, tad mēs arī varēsim runāt jūs, par to. Jūs uz tīnuši direktorus amatu kandidējāt atklātā konkursā vai kā? Jā. Jā. Daudz bija pretendentu? Nezinu, prasiet. Man neviens nestādīja, neiepazīstināja ar šiem pretendentiem. Tas jums jāprasa ir. Kas jums tā kā vispār vai... piedāvāja? Jūs kaut kur atradāt, jo iepriekš jums bija savs uzņēmums? Sludinājums. Jā, no kā? Mums bija skolotā. Piedodiet, Ikšķils vēsts. Paskatāties arī. A jūs esat pat Ikšķilietie? Jā. Labi, paldies. Un nākošreiz, kā žurnālists, es domāju, būtu ētiski. Nevis pienākt klusi klāt un noklausīties ar bet stādīties priekšā. Tas ir ļoti ētiski izdarīju ar to, ka es netraucēju jūsu sarunu. Nē, bet tad jums arī nebija tiesības stāvēt klāt, ierakstīt sarunu. Es ļoti atvainojos. Es cilvēkus nepārtraucu atšķirībā no jums. Nē, bet atvainojos cilvēki tā nedara. No žurnālistiskās ētikas tas ir... Cilvēki arī nepārtraucu.